Tā, nodzis, tad ej dedzini. Tā, tad sūkni mēs atstājam to pašu, piebērām klāt. Sūknis būs eventuāli jānomaina, bet piebērām vairāk, jo pirms tam viņš dega ar atklātu liesmu tur iekšā. Nu, un tikko mēs dabūjām degošu gāzi, bet šeit deg viņa? Ļoti grūti redzēt. Ļoti grūti redzēt. Tumsā būs jāmēģina. Bet viņa deg arī bez uguns. Jā, deg arī bez uguns, lai gan to nevar redzēt nemaz. Nodzisa tagad. Nu, okei. Okay.